Labrīt visiem! Prieks redzēt gan tos, kuri pieslēgušies Zoomā, gan kuri seko tiešraidēji Facebookā. Es esmu Jana Prietniece un pārstāvu jaunatnes starptautisko programmu aģentūru. Līdzīgi kā daudzi šobrīd Latvijā, Eiropā un arī citur pasaulē, arī mēs domājam par situāciju Ukrainā un par to, kā pašlaik sniegt atbalstu Ukrainas karā cietušajiem, kā labāk atbalstīt Ukrainas kara bēgļus. Un šajā sakarā mēs esam izveidojuši webināru ciklu Jaunieši nemiera laikos, kurš sastāv no 4 webināriem. 2 no webināriem jau ir notikuši, viens no tiem bija veltīts psihoemocionālā atbalsta sniegšanai jauniešiem un tam, kā runāt ar jauniešiem par kara tēmu. Savukārt, pēdējais webinārs bija par dažādiem pilsoniskās līdzlības veidiem. Vairākas no Latvijas pašvaldībām dalījās savā pieredzē, kā viņas praktiski sniedz atbalstu Ukrainas kara bēgļiem. Un šajā pēdējā webinārā bija iespēja dzirdēt arī Ukrainas jaunatnes darbinieces stāstu. Abu šo jau notikušo webināru ieraksti būs tuvākā laikā pieejami JSPA YouTube kanālā. Savukārt mūsu šodienas webinārs ir veltīts bēgļu tēmai, tam, kā veiksmīgāk atbalstīt Ukrainas karu bēgļu integrāciju, kā veidot iekļaujošu vidi. Un šodien mūsu webinārā piedalās divas vieses. Kā pirmajai es došu vārdu Latvijas Universitātes diasporas un migrācijas pētījumu centra direktorei, Latvijas Universitātes asociētai profesorei Intai Mieriņai. Un Inta pastāstīs par pētījumu jaunās migrācijas formas un integrācijas nozīmi pašu migrantu skatījumā. Lūdzu, vārds Inta jums. Labdien, liels paldies par uzaicinājumu piedalīties šajā interesantajā pasākuma sērijā. Šodien mans stāsts būs nedaudz plašākā kontekstā, ne tikai par integrācijas izpratni, bet arī par citām lietām, kas ir lielā mērā saistītas ar to, kā tad mēs uzņemam un iesaistam imigrantus mūsu sabiedrībā. Un tātad galvenokārt tad ir runa par iedzīvotāju attieksmi pret migrantiem, un tā skaitā arī, kas šo attieksmi nosaka. Tā, es varbūt šērošu strīnu uz savu prezentāciju, kur nu palika. Tā, sekundīti, share screen. Es kāpēc negribu prezentāciju rādīties tā vēl maz brītiņu. Tikko testējām, āre, kur ir viss kārtībā. Tā, es ceru, ka viss redz, jā, viss kārtībā. Redzat? Jā? Jā, visu var redzēt. Ok. Forši. Lūk, respektīvi, tātad faktiski mana prezentācija būs tādos 3 nelielos blokos, mēģināšu iekļauties pusdienas laikā, pastāstot par tiem tēmām. Viens, kas ir tas, kas tad veido mūsu attieksmi par bēgļiem un migrantiem, un lai labāk saprastu, kā mēs šo attieksmi varam varbūt mainīt vai uzlabot, kuri varbūt arī tie riski ir, ņemot vērā to nu, situācijas attīstību un tos jaunos izaicinājumus, kas parādās. Tāpat arī nu, šo tēmu par to, ka vai tad visi migranti ir vienādi, kādēļ mums šī attieksme šobrīd ir stipri savādāka nekā parasti Latvijā ir bijis par migrantiem. Un visbeidzot tad arī par integrāciju pašu migrantu skatījumā. Šī gadījumā gan es runāšu par mūsu pētījumu, kas balstīts uz Latvijas migrantiem, bet es domāju, ka tas ļoti smuki parāda arī to, kā vispār migranti paši uztver šo te integrāciju kā tādu, un, nu, lai varbūt mazliet kliedās šos stereotipus un šo te top-down, ja, jeb šo te, tā kā institūciju veidoto skatījumu uz integrācijas procesu, ja, ka faktiski cilvēki bieži vien to saskata savādāk. Nu, lūk, un es sākšu to, kas tad ir tas, kas tad veido attieksmi pret migrantiem. Nu, ja mēs skatāmies pirms šīs te Ukrainas krīzes, jau migrācija bija viens no tādiem top jautājumiem, kas satrauc iedzīvotās un politikas veidotās visā Eiropā, ir īpaši pēc tās lielās bēgļu krīzes 2015. Gadā. Bet jau pirms tam, jau no 2000. Gada vai pat nedaudz agrāk, pētījumi liecināja par to, kad arvien pasliktinās attieksmi pret imigrāciju un pret
imigrantiem un aug populistiski galēja labējo partiju popularitāte visā Eiropā. Mēs redzējām gan to pašu Le Penu, gan arī Farage, gan arī daudz citus, ja, kas izgāja tieši uz pretbēgļu attieksmēm, lai iegūtu savu politisko kapitālu. Nu, lūk, un līdz ar to ir interesanti, ka arī nevienas citas no Eiropas valstīm nav bijušas tik noraidošas pret imigrantiem, kā centrāla un austruma Eiropas valsts, tā saucamās Višegrādas valsts, ja, Polija, Ungārija, tamlīdzīgi, un tai skaitās, starp citu, arī Latvija. Neraugoties uz to, ka šajās valstīs imigrantu nu, līdz šim ir bijis un arī šobrīd ir salīdzinoši ļoti, ļoti maz. Līdz ar to tas interesantais jautājums ir, kas tad nosaka šo attieksmi par bēgļiem un migrantiem, kādēļ viņas ir tādas, kādas viņas ir. Nu, lūk, ko tad liecina tīra akadēmiskā literatūra par to? Varbūt pastāstīšu, nu, ko tad pētnieki ir atraduši un izpētījuši. Nu, pirmām kārtām viena no lietām ir psiholoģiskie faktori. Tas, kad, ja teiksim, valstī ir kaut kādas problēmas, tad tiek meklēta grēkāža. Ja? Nu, piemēram, tur aug cenas vai ir bezdarbs vai ir citas kaut kādas tur problēmas. Ja? Nu, tad šie te bēgļi kļūst par, vai imigranti kļūst par viegliem tādiem mērķiem, ja? kas ir pie tā visa vainojama. Jo, protams, kad, nu, ņemot vērā, ka cilvēkiem ir šī spēcīgā grupas identitāte un pašcieņa, ja, nu, kad mūsu grupa noteikti tā labā un tā, un tad tie citi noteikti ir tie, kas ir slikti un vainīgi pie tā viss, kas notiek, ja kaut kas nenotiek tā, kā mēs to gribam. Nu, otram kārtām tas ir šis saucamais realistiskā grupu konflikta teorija un grupu konflikta instrumentālais modelis, tas varbūt tā ļoti abstrakti skan, bet būtībā tā doma ir tāda, ka tie cilvēki mūsu sabiedrībā, kam pašiem klājas visgrūtāk, kas ir vai nu bezdarbnieki vai strādnieku šķira zemākā vidusšķira, mazāk izglītotie un interesantā kārtā arī vīrieši, kas jūtās, nu, zinām, vairāk apdraudātāki, ja, kas jūtās, ka viņi šie dzīves apstākļi jau tā ir pietiekoši sarežģīti, un attiecīgi ienākot šiem bēgļiem vai migrantiem, viņi jūt, nu, ka viņu šī te trauslā pozīcija jau tā var tikt vēl vairāk, nu, apdraudāta, ja. Attiecīgi ne tikai tādā ziņā, ka, piemēram, atņems darba vietas, bet arī tādā ziņā, ka, piemēram, būs jāfinansē sociālie pabalsti, ja, no nodokļu naudas, un varbūt mazāk tiks mūsu pašu nabadzīgiem cilvēkiem. Tātad ar to ir arī jārēķinās, ka tieši šie cilvēki būs visnorādošākie pret bēgļiem un imigrantiem. Cits faktors ir uztrauc apdraudējums nacionālā identitātei un kultūrai, un te ir jautājums par to, ka Eiropā principā pretstatā, piemēram, Amerikai ļoti izteikts šis etniskais nacionālisms un pārliecība par to, ka nu, tu nevari būt, teiksim, īsts latvietis, ja tu neesi dzimis Latvijā un ja tu nerunā latviski. Ja? Tātad nu, mēs tā kā kultūrāli esam diezgan izslēdzoši. Bet tas nav tikai Latvijas fenomens, tas ir visā Eiropā, tā tas ir šī tā, nu, etniskā nacionālisma ideja. Un mēs vairāk runājam par nāciju kā par uz kultūru balstītu nāciju, nevis kā politisku nāciju, tā, nu, kas apvienotos ap vienu noteiktu tā kā, nu, valstiskumu ideju, ja, vai sakošanu noteiktiem principiem, kā demokrātijai vai tam līdzīgi. Ja, restīvi, šis etniskais elements ir ļoti, ļoti svarīgs. Un līdz ar to arī mums būtu dažkārt grūtāk iet ar dažādības pieņemšanu nekā, piemēram, Amerikā, kas pat par sevi ir multikulturāli un arī apzinās sevi kā multikulturāla sabiedrība. Lūk, kas vēl svarīgi, mēs zinām, ka galēja labējā attieksme kļūst arvien izplatītāka līdz ar pieaugošu imigrācijas līmeni, un arī jo vairāk ārzemēs dzimušo cilvēku valstī ir, jo vairāk tā kā vietējie sāk justies apdraudēti, un jo vairāk, nu, palielinās šīs te bažas, kamēr ir maz, tikmēr ir mazāk, ja, bet jo vairāk arī šis bažas aug. Un vēl kas ir būtiski, pētījumi rāda, ka plašsaziņas līdzekļiem ir tiešām izšķiroša nozīme informācijas sniegšanā un viedokļu ietekmēšanā. Ne tikai Latvijā, bet visā Eiropā, ja tīpaši mēs skatāmies uz pēdējo bēgļu krīzi, daudz pētījumi ir parādījuši, ka tieši mediji, koncentrējoties uz šīm lielajām bēgļu traumēm, koncentrējoties uz visiem riskiem, stāstot stāstus, ja par to, kā tur neiet ar integrāciju, tam līdzīgi ir veidojuši un atbalstījuši arī šo te ksenofobisko attieksmi visā Eiropā. Jo, protams, mēdījiem bieži vien patīk negatīvās ziņas un mazāk stāstu par pozitīvo.
Arī mēs paši, Latvijas zinātnieki, kopā ar citu valstu pētniekiem no Eiropas vienu lielu projektu ietvaros pētījām, kas tad ir tas, kas tieši jauniešu vidū nosaka negatīvas attieksmes pret imigrantiem. Un tieši jauniešu vidū tad mēs konstatējām, ka šie faktori ir pirmām kārtām neusticēšanās cilvēkiem kopumā. Ja, tātad, nu, ja mēs neticam cilvēkiem vispār, kas ir ļoti raksturīgi Latvijā, tad mēs jau mazāk ticam tādiem cilvēkiem, kas mums ir nezināmi un sveši un par ko mēs zinām mazāk. Ja? Un būtiski tas, ka ir jau ceļš Latvijā arī mums ir ļoti maz šī kontakta ar migrantiem, un jo mēs vājāk kādu zinām, jo mazāk šī uzticēšanās ir, tad arī rodās šie aizspriedumi par to, ka varbūt, ka viņi īstenībā te ierodās, es nezinu, labas dzīves meklējumos vai ar kādiem sliktiem nodomiem, vai ka viņi te kādu apzaks, vai vēl nezinu, ko izdarīs, ja? Respektīvi, nu, tas viss nāk no šīs te neuzticēšanās cilvēkiem kopumā, kas ir ļoti raksturīgi Latvijā vispār. Un plus arī neuzticēšanās valdībai. Kādēļ neuzticēšanās valdībai? Tādēļ, ka tā ir svarīga, teiksim, ja valstī cilvēki tic, ka valdība spēs visu noregulēt, ka viņi spēs, teiksim, nu, tik galā ar šiem te riskiem, kas rodās ierodoties jauniem bēgļiem, ja? Tad arī, protams, nu, vispār ir pozitīvāka attieksme par bēgļiem. Bet ja valdība visu laiku, teiksim, dara kaut kādas muļķības, ja, un nespēj tik galā ar to visu, tad arī cilvēku būs vairāk pret bēgļu uzņemšanu. Ja? Nu, tā kā tas ir Latvijās gadījumā arī tās riska faktors. Būtiski liet arī finansiālās problēmas, vai nu personīgās, vai arī vispār apkaimē un ekonomiskā nedrošība. Nu, kā jau es teicu, tātad, ja cilvēks dzīvo kaut kādā tur sliktos ekonomiskos apstākļos, nu, tad vairāk ir šīs te bažas par to, ka nu, atnāk savu te bēgļu, un kas tad vispār te būs, mums valsts jau tā nebadzīgi nevaram atļauties, un mēs vēl bēgļiem maksājam tur baigās summas un tā tālāk. Es tevi, tie cilvēki, kas ir, nu, nu, tas ir faktiski arī riska faktors Latvijai, ja, ņemot vairāk, ka tiešām daudz cilvēki nu, netiek jau tā galā ar gāzes un elektrības maksājumiem un tam līdzīgi, un līdz ar to tas rosina šo skaudību, varētu teikt, vai negatīvās attieksmes pret bēgļiem, kuriem arī tomēr kaut kādas naudiņas tiek maksātas un kaut kāds atbalsts tiek sniegts. Lūk, tā kā, nu, ir jāpatur prātā, nu, vispirms arī šo te savu cilvēku problēmas, un lai nerastos iespējas, ka kaut kas tiek atņemts savējiem, vairāk nekā viņi to ir gatavi dot. Kā jau es teicu, arī etniskais nacionālisms ir viens no ļoti galveniem, viens no ļoti svarīgiem iemesliem, kas nosaka negatīvu attieksmi pret migrantiem. Nu, šī pārliecība, ka, nu, kad nu, kad tu nevari būt latvijas, ja tu neesi šeit dzimis, ja, un līdz ar to arī, nu, šie bēgļi no šādu kultūrālu viedokli varbūt netiek tik ļoti pieņemt. Jā, interesants ir secinājums tas, ka pret bēgļiem vairāk noskaņot ir tie, kam ir maza interese un izpratne par politiku. Tātad tie, kas vispār ir mazāk informēti, mazāk zinoši, tas nav jauns secinājums, bet patiešām tas ļoti smuk arī parādās datos, ka tā tas patiešām ir, ka zinošāk, izglītotāk cilvēki, kas vairāk tomēr saprot un orientējās tajā visā, ka tomēr ir arī pozitīvāk. Nu jā, un mēdī ir ļoti liela izsaukuma zīme, bet tiešām tie ir tie, kas bija veicināši negatīvu attieksmi pret bēgļiem. Un ir līdz ar to ļoti svarīgi skatīties līdzi un vērot, kā notiek šis Ukrainas bēgļu arī atspoguļojums Latvijas mēdījos. Lūk, interesanti tas, ka mēs skatījāmies arī tā saucamo kontekstuālo faktoru nozīmi un ietekmi uz attieksmēm pret migrantiem, un konkrēti mēs skatījāmies, kā dažāda veida tā kā sociālais modelis, nu, kā, teiksim, liberāls un konservatīvs un skandināvijas tipa un postkomunismu tā kā variants, ja, un kas tad ir tas tips, kur, nu, kāda tipa valstīs tad vairāk pieņem šos tam migrantus, ņemot vairāk, ka šajā mūsu pētījumā tur bija pārpa 20 valstīm, kas piedalījās, ja. Nu, tas mums deva iespēju tātad veikt šādu salīdzinājumu. Un tas, ko mēs secinājām, ka faktiski tieši liberālais režīma tips vairāk veicina ksenofobiju nekā Ziemeļa Eiropas vai Skandināvijas tips. Un īstenībā tas ir interesanti tādēļ, ka bieži vien, teiksim, tā pašā Dānijā vai Zviedrijā izskan bažas par to, ka, tur, nu, atbrauks cilvēki, tāpēc, ka tur ir, nu, ļoti labs šis sociālais modelis, ja, un labi pabalsta bēgļiem, ja, un te viņi tur atbrauks un sāks vienkārši izmantot to visu, un tā rezultātā, nu, tā kā, nu, sagrūs visu šī uz uzticēšanos balstītā sistēma. Un tā pašā laikā liberāls režims, tā kā Anglijā, piemēram, ja, kur tā pabalsts varbūt dod mazāk, bet tiešām daudz, kas atkarīgs, tu pats tur iesaisties, pats tur dari, strādā un tā, bet ir mazāk šis sociāls garantijas. Nu, lūk, un tad būtībā lielais secinājums ir tāds, ka ja cilvēkiem ir lielāka drošība un pārliecība
vispār valsts iedzīvotājiem, ja, par savu dzīvi, par savu nu, stabilitāti, par savu nākotni, tad viņi arī vispār mazāk baidīsies no imigrantiem. Neraugoties uz to, ka šiem pašiem imigrantiem arī tiek vairāk. Respektīvi, ja man dzīvē viss ir kārtībā, ja man ir pietiekoši līdzekļi, tad man nav žēl, ka kādam citam arī tiek. Ja? Un līdz ar to tieši tas šī Eiropas sociālā modeļa vājināšanās ir tā, kas varētu veicināt izslēdzošas attieksmes pret migrantiem, nevis otrādi. Ja? Un interesanti arī tas, ka es iepriekš runāju par to, ka tieši centrāla austruma Eiropā ir visnegatīvākās attieksmes. Un mēs secinām to, ka tas nav skaidrojams ar kaut kādu sociālistisko pagātni vai kaut kādu postsociālistisko statusu kā tādu, bet tā pamatā ir virkne citu faktoru. Kā jau es minēju, šis pats resursu stress, jā, iedzīvotāja nabadzība, zemes sociālais politiskās uzticēšanās līmenis, mediju darbs, jā, maz kontakta dažādu etnisko biedrību cilvēkiem un arī etniskais nacionālisms. Jā, tātad visi šie faktori ir tie, kas atbildīgi par šīm attieksmēm. Kādas nu viņš šeit Latvijā un citu vietu līdzīgās valstīs ir. Lūk, tad pārējot tālāk, interesants ir jautājums, kāpēc tad, ja vispār šīs attieksmes ir bijušas tik negatīvas, kādai par ukraiņu bēgļiem šobrīd attieksme ir tik ļoti dažāda. Ir simtiem bez maz vai dažādu mājaslapu un dažādu iespēju piedalīties, iesaistīties, ziedot un dažādos veidos atbalstīt Ukrainu un Ukrainas bēgļus. Līdz ar to, te mēs nonākam pie viena interesanta pētījuma, ko pirms aptuveni gada veicām mēs kopā ar manu kolēģi arī Mārtiņu Kaprānu un Andru Staulīti, kur pētījuma ietveros mēs skatījāmies. Būtībā tā mūsu doma bija tieši parādīt to, ka iedzīvotāji attieksmi pret dažādām migrantu grupām var būt ārkārtīgi atšķirīgi. Ka mēs vispār nevaram runāt par tādu vienotu kategoriju imigrants, ja, jo cilvēks uz pilnīgi citu attieksmi, viņš iedomājās kaut kādu, teiksim, nezinu, migrantu no Sīrijas vai no Āfrikas vai no Ķīnas, ja, vai viņš iedomājās migrantu no Krievijas, Ukrainas vai Amerikas vai Vācijas. Un tad, ko šis pētījums parādīja? Šis pētījums pirmkārt parādīja, ka kopējā attieksme pret imigrāciju, protams, nav īpaši pozitīva, bet vienlaikus, teiksim, arī darbspēka trūkuma kontekstā, vismaz kaut kādi 15% teica, ka tomēr imigrācija Latvijā vajadzētu nedaudz vai pat vairāk palielināt. Vairāk tomēr ar cilvēkā mēs redzam 24%, kas saka, ka vajadzētu tieši samazināt šo migrāciju. Un tas bija pirmsā patreizējās Ukrainas situācijas. Lūk, bet tad mēs jautājām, ko tad cilvēki būtu gatavi uzņemt un ko viņi nebūtu gatavi uzņemt. Un šis ir tas jautājums, ko mēs uzdevām, vai es atvaros, cik daudz bēgļi būtu gatavi pieņemt no dažādām valstīm. Un te mēs redzam, ka tieši teiksim, no Somālijas, Uzbekistānas, Afganistānas ļoti reti, kurš vispār būtu gatavs kaut vai nedaudz bēgļus pieņemt, ka nē, tos mums nevajag. Un tā pašā laikā otrā galā mēs šeit redzam, piemēram, to pašu Ukrainu un Krieviju, interesantā kārtā, ja, no kuras vismaz nedaudz bēgļi būtu gatavi pieņemt gandrīz pusa sabiedrības. Un tas bija vēl pirms Ukrainas konflikta, atceramies. Ja. Šobrīd es domāju, ka šīs attieksmes varētu, protams, būt daudz pozitīvākas, nekā viņas bija tajā brīdī, ņemot vērā visu kontekstu. Ja. Bet jau tajā brīdī, ja, tātad šīs grupas bija tās, kur iedzīvotāji bija relatīvi pozitīvi. Kas tad viņiem ir svarīgi šās bēgļos un migrantos, ja mēs runājam par pozitīvu uztveri un iekļaušanu? Pirmām kārtām Latvijas iedzīvotājiem ir svarīgi, lai bēgļu un migranti cienītu Latvijas iedzīvotāju dzīvesveidu. Liela nozīme ir arī tam, ka šiem cilvēkiem ir noteikts profesionālās prasmes, kas Latvijā ir nepieciešams. Un ar to, ja šie bēgļi var iekļauties Latvijas darba tirgu, risinot zināmā mērā kaut vai šīs darba tirgs problēmas, tad tas būtu lieliska ziņa, un cilvēkiem tas ļoti patīk un atbalsta viņu to visu. Un arī laba izglītība. Jā, tātad, latvieši arī, zināmā mērā, domā tādās sautīgās kategorijās, ja, ka ja šie bēgļi var sniegt kaut kādu pienesumu Latvijai, tad tas ir ļoti labi. Un es domāju, ka tas ir arī ziņa, kas ir jāliek pretīm tam, ko mēs dažkārt dzirdam tagad mēdījos, ka cik daudz mēs tērējam pabalstos Ukraiņiem, cik daudz mēs tērējam izglītojot viņu bērnus, ka redz, ka tomēr viņi integrēs ļoti labi, ļoti ātri arī darba tirgu un sniedz būtisku pienesumu Latvijas ekonomikai. Un mums arī mums bija tāds pētījuma eksperiments, kur mēs konstatējām, ka tieši runājot par šo ekonomisko pienesumu, visvairāk ir iespējams uzlabot attieksmi pret ukraiņu bēgļiem.
Latvijā. Lūk, kas vēl ir svarīgi, nu, vēl, ne, nu, zināmā mērā svarīgi, jā, ļoti svarīgi, ir spēja runāt latviešu valodā, tātad, nu, maksimāli sniegt atbalstu arī bēgļiem latviešu valodas apguvē, un tas sveicinās pozitīvi attieksmi. Tas, ka nāk no kristiešu kultūras, tas, protams, arī viņiem ir bonus, nu, vēl tādas krāsas, mēs neatzīst cilvēki, ka tas būtu svarīgi, ja. Bet, nu, lūk, tā kā viss šīs kultūras lietas arī ir ļoti, ļoti svarīgas. Kas ir riska faktori? Riska faktori ir tādi, ka mums pētījumi viens pēc otra jau vairākus gadus rāda tomēr to, ka Latvijas iedzīvotāji ļoti sensitīvi uz to, lai mūsu viesus, šos bēgļus vai migrantus, lai viņiem nebūtu kaut kāda privileģētāka attieksme, vai jo vairāk viņiem nevajadzētu būt pat tikpat labām, tikpat labai attieksmei, kā tas ir pret vietējiem iedzīvotājiem. Respektīvi, Latvijas sabiedrībā ir diezgan spēcīga pārliecība lielā daļā sabiedrības, ka tomēr vietējiem ir jābūt, nu, valdībai vairāk jārūpēs par vietējiem, nekā par migrantiem, ja? Un daudzi tomēr nepiekrīt, ka migrantiem jābūt tādām pašām tiesībām uz labklājību, kā Latvijas iedzīvotājiem. Arī daudziem ir spēcīga pārliecība par to, ka darba devējiem ir jādod tomēr priekšroku cilvēkiem no Latvijas. Un līdz ar to, ja tagad parādīsies ziņa, ka kaut kur tiek, teiksim, izkonkurēts Latvijas darba spēks, tad tas varētu būt ļoti negatīvi un riskanti, ja? Un kā es teicu, jāuzmanās ar šo ziņu, teiksim, ziņu, ja, par šiem pabalstiem kontrastā ar to, kā cik nabadzīgi dzīvo cilvēki Latvijā. Lūk, kā mēs integrēsim beigas pēdējā man prezentācijas daļa par to, ko tad vispār nozīmē integrēties. Un, nu, kā mēs zinām, teiksim, politikas diskursā un arī medijos, tas ir ļoti tāds, nu, politizēts koncepts, un bieži vien tā atbildība tiek uzlikta pašiem migrantiem par to integrēšanos, jā, nu, tad ir jāintegrējas, bet tajā pašā laikā nav īsti skaidrs, ko par to domā paši migranti un ko tas viņiem patiesībā nozīmē, ko nozīmē integrēties. Un tad mēs izmantojam vienu ļoti, ļoti lielu pētījumu, pie kā mēs strādājām pēdējos 3 gadus ar kolēģiem Filozofijas sociologijas institūtā. Un attiecīgi tur bija 2 lielas pētījuma daļas. Viens, kas bija kvantīva aptauja, kur mēs aptaujājām vairāk nekā 6000 Latvijas diasporas pārstāvjus. Un otram kārtām mēs arī veicām 15 daļai strukturētas padziļinātas intervijas ar ļoti tādiem mobīliem migrantiem, tas tā tagad tāda relatīvi neliela, bet vien augoša daļa, ko mēs saucam par transicionāliem vai arī likvīdajiem migrantiem. Nu, tie ir transicionālie, tie ir cilvēki, kas tā kā vienlaikus saista savu dzīvi ar vairākām valstīm, ja, kas dzīvo dubultas dzīves, runā 2 valodās, mājas 2 valstīs, ja, nu, tā kā dzīvo starp valstīm faktiski. Nu, likvīdie tie ir tie, kas vispār tādi plūstošie un nestabilie, kas atsakās nostabilizēties vienā valstī un kas visu laiku tā kā ir gatavi pārcelties kaut kur citur, ja, un īsti nekur negrib iesakņoties. Un īstenībā arī šie bēgļi, teiksim, ja, savu nestabilā statusu dēļ, nu, faktiski ir tādi ļoti plūstoši un nepastāvīgi un nekonkrēti. Nu, kad, nu, mēs nezinām, viņi nezinām, mēs arī nezinām, teiksim, cik ilgi tā situācija vilksies un kas tagad nākotnē būs un kas notiks. Ja. Līdz ar to, teiksim, tās atziņas no šī pētījumā, zinām, varētu raksturot arī to mindsetu, ja, jeb domāšanu, kas varētu būt arī bēgļu vidū, ja, ņemot vairāk viņu nepastāvīgo situāciju. Tātad, runāt vēl par teoriju. Teorijā parasti integrācija saskata kā daudzdimensionālu. Tātad mēs skatāmies uz dažādiem integrācijas aspektiem. Viens no skatījumiem ir struktūrālā integrācija, kas ir tā kā darbs un izglītība, tad ir kultūras, interaktīvā, kas ir tā kā, nu, komunikācija ar vietējiem, nu, identifikācija, tas ir, nu, vai viņi, teiksim, tā kā jūt kaut kādu piesaisti, vai ne, tai noteiktai valstī. Tas būtu viens tās skatījums. Cits skatījums, kas ir Lutra un kolēģi, tas, kad ir ekonomiskā integrācija, sociālā integrācija, nu, un subjektīvā. Tātad ekonomiskā skaidrs, sociālā skaidrs, subjektīvā, nu, kā viņi jūtās, teiksim, vai viņiem patīk šī valsts, vai jūtās piesaistīti, vai jā, vai nē. Nu, un tad vēl ir arī citādi dažādi varianti, kā to skatās. Interesanti ir tas, ka šīs dimensijas savā starpā ir saistītas, bet nevienmēr var gadīties, ka cilvēks, teiksim, ir labi iesaistīts ekonomiski, ja, bet viņam nekāda sakara, teiksim, nav sociāli, teiksim, ar citiem sabiedrībā, ja, vai arī viņam riebās, teiksim, šī valsts, viņš domā maksimāli attīties projām, ja. Ja arī varbūt otrādi, ja, ka viņam ļoti patīk šeit, bet viņam neizdodas ekonomiski integrēties. Tā kā, nu, šīs dimensijas tomēr, ja mēs runājam par to, cik veiksmīgi kāds ir integrējies, ja, mēs tā nevaram bieži vien precīzi atbildēt, jo ir iespējams, ka kaut kādā ziņā labi un kaut kādā ziņā atkal nē.
Ja, tā kā mums ir jādomā par visām šīm dimensijām, kā mēs visās viņās šos bēgļus integrēsim. Ne tikai vienā, bet tiešām arī pārējās. Nu, lūk, interesanti tas, ka tipiski arī, ja mēs runājam par integrāciju, tad to saskat kā atšķirības mazināšanas ar migrantiem un uzņemošo sabiedrību. Nu, piemēram, nu, lai viņiem arī būtu tikpat augsts nodarbinātības līmenis un tikpat lieli ienākumi un tam līdzīgi. Bet tā ir tāda ļoti tāda, nu, nu, tās nevisā veiksmīgas skatījums un tā viedokļa, ka tas neņem vērā kultūras atšķirības un arī to, ka varbūt šie paši nu, bēgļi vai migranti, ka viņi grib kaut ko savādāku, ja, nevis tā kā mēs. Tā kā nu, nevajadzētu šādu te skatījumu turpināt, nu, tā kā reproducēt un vairot. Lūk, vēl kas ir interesanti, tas, ka parasti integrācija mēs skatāmies kā integrēšanos kaut kādā daudzmēr homogēnā grupā. Ja, dominantajā kultūrā vai vērtību sistēmā, bet tas neņem vērā to, ka mūsdienās šādas te bieži vien monolītas sabiedrības nav. Pastāmies kaut kādā pat uz Latviju. Ja. Mums tomēr ir šī latviešu kopiena un mums ir krievu kopiena. Ja. Un līdz ar to ir iespējams, ka notiek integrēšanās, piemēram, krievu kopienā vai krievu valodīgi jo kopienā un nenotiek integrēšanās Latvijas sabiedrībā. Tātad ukraiņu bēgļu gadījumā ir ļoti, ļoti svarīgi ņem, nu, teiksim tā, mēģināt novērst šo risku, ka notiks integrēšanās krievvalodīgo sabiedrībā, bet ne sabiedrībā kopumā. Ja? Tātad vajadzīgi arī plašāk šie kontakti un latviešu valodas apgūve un tam līdzīgi. Nu, lūk, protams, ir skaidrs, ka daudzi no šiem bēgļiem saglabās ļoti cieši saiknes ar Ukrainu, būs šis nu, tuvuma sajūta un patriotismas un tā. Un pētījums arī liecina, ka tas nebūtu netraucē integrācijai, ka nav tā, ka viņiem ir jāatsakās no Ukrainas, lai varētu un jāsāk mīlēt Latviju, ja, lai viņi varētu integrēties. Absolūti nē, šīs lietas ir savienojamas un tas nekas tāds nav. Nu, lūk, ir dažādi jauni koncepti, par ko mēs arī runājam literatūrā, piemēram, nu, tā vietā, teiksim, lai runātu par integrāciju, dažkārt runā, piemēram, par homing vai homemaking, tas ir tā kā process, nu, kad cilvēks cenšas panākt māju sajūtu noteiktā vietā vai vidē, un tieši arī tādā subjektīvo izjūtu izpratnē, ja? Tas varbūt saistīts gan ar personīgām attiecībām, gan arī dažādām praksēm, atmiņām ar dabu, ja, Latvijas migrantu gadījumā. Bieži vien, teiksim, runā par šo te, nu, nezinu, sajūtu, kā tu staigā, plikām kājām pa smiltīm pie jūras vai pa mežu vai tam līdzīgi restīvi kaut kas, kas tev dod, vai kā tu ēd pīrādziņus uz Ziemassvētkiem, kaut kas, kas tev dod šo te māju sajūtu. Un līdz ar to būtu svarīgi uzņemot beigus arī domāt par to, kā veidot šo te māju sajūtu viņiem šeit, ja. Nu, lūk, un tas, protams, var prasīt laiku, bet nu, tas būtu svarīgi tā kā nu, integrācijas indikātors, tiksim, iekļaut arī kaut kādās, varbūt, kultūras praksēs vai tiešām tāda subjektīva mēģināt kaut kā, nu, atbalstīt šo te mājas sajūtas veidošanos. Ir tīpaši tāpēc, ka, nu, viņiem tagad ir šāda, nu, tur tiešām psiholoģiski tas ir ļoti svarīgi, ja. Vēl tiek runāts par tādu lietu kā diferencētā iesakņošanās, ko tas būtībā nozīmē, tas nozīmē to, ka cilvēks veido iesakņošanos un integrāciju dažādās vidēs, dažādās pakāpēs. Nav tāda lieta kā integrēts vai neintegrēts, tas ir tāds ļoti ilgstošs un ļoti daudz dimensionāls process. Nu, piemēram, cilvēks varbūt integrējies savā darba vietā vai kopienā, bet nebūtu integrējies ne politiski, pilsoniski vai sociāli. Tā kā, nu, atkal, mēs nonākam pie šīs daudzdimensionālās vides. Nu, viņš arī, piemēram, varbūt integrējies skolā vai darba vietā, bet nebūtu integrējies vietējā kopienā, piemēram. Nu, nu, arī tādas lietas. Tātad ir jādomā. Tas vienkārši veids, kā domāt par šīm lietām. Tātad nevis integrēties, kā nu, cilvēks neintegrējās sabiedrībā kopumā, bet bieži vien integrējās kaut kādās mazās vidēs vai vietās vai apstākļos vai tamlīdzīgi. Ja? Nu, lūk, un šo iesakņošanos, protams, var veicināt ģimeni un bērni, stabilu nodarbošanās, bet ļoti svarīgi arī nu, šai vidē un apstākļiem. Vēl tāds koncepts jauns ir sociālā noangrošana. Un tas ir ļoti foršs un vērtīgs koncepts, kā domāt par lietām. Tas būtībā attiecās uz to, ka cilvēks savā dzīvē veido nu, tādus noteiktus ankurus vai pieturas punktus, kas liek viņiem justies noankurotiem noteiktā vietā un iegūt tādu noteiktu psiholoģisko stabilitāti un drošību jaunās valstīs. Ja? Nu, piemēram, ja šim cilvēkam ir līdzi ģimene, ja, tad tas ir viņam ļoti būtisks ankurs, kas palīdz viņam ieankuroties jaunā vidē. Ja viņam ģimene ir palikusi
Ukrainā, tad tas ir ļoti spēcīgs ankurs, kas neļauj viņam šeit Latvijā iesapņoties. Ja? Līdzīgi, piemēram, ja viņš iegūst izglītību, piemēram, šeit vai iemācās valodu, tas ir arī nozīmīgs ankurs viņam šeit. Ja viņam tā nav, tad kā viņš ir mazāk ieankurojies. Ja? Draugi veidojās draudzības saites, atkal tas ir vēl viens ankurs, kas piesaista šai noteiktajai vietai. Ja veidojās kaut kādi darbs, piemēram, šeit vai kaut kas, tad tie visi ir atsevišķi tādi ankuriņi, ja? Kas nosaka to, vai cilvēks kaut kur ir iesakņojies vai nē. Lūk, tā kā nu, ir svarīgi domāt tātad, nu, par to nu, jā, integrācijas kontekstā, jo vairāk ir šo ankuriņu, jo vairāk būtībā viņš ir iekļāvies šajā sabiedrībā. Ja? Tā kā tā, būtiski ir arī tas, ka cilvēkiem ir dabiska vajadzība pēc drošības sajūtas, pēc kaut kādas stabilitātes un kontrols savā dzīvē, jo īpaši, teiksim, Ukraiņu gadījumā, ja cilvēks pārdzīvos ļoti smagus psiholoģiskus satricinājumus, tomēr, nu, lai viņiem rastos vai nu, izdotos veidot kaut kādu šo te stabilitātes vai drošības sajūtu. Tad ir jautājums, kā tad mēs to varam palīdzēt, veidot un kā viņi atrod šo stabilitāti un piesaist savā dzīvē šos te ēnkuriņus, teiksim, ja, vai šo te māju sajūtu. Lūk, interesanti ir arī tas, ka ne visas saites ir nozīmīgas. Teiksim, nu, cilvēki veido kaut kādus sociālos kontaktus, bet no integrācijas nozīmes ir svarīgi, ar ko ir šie kontakti. Ja? Jo dažkārt, diemžēl, izveido situācijas tādas, ka cilvēks, nu, piemēram, viņam ir šīs ļoti labas saites ar nu, kaut vai ukraiņu kopienu, jeb arī bēgļu kopienu kā tādu, ja? Un maz ir saites, teiksim, ar vietējo Latvijas sabiedrību. Ja jau ir saites ar šo krievalodīgo kopienu, ja, bet atkal nav plašākas saites, teiksim, kopienā, nu, Latvijā kopumā, ja. Līdz ar to, nu, tātad ir svarīgi ne tikai, lai cilvēkam būtu kaut kādas draudzības saites, bet arī ar ko, un maksimāli mēģināt, tā kā, nu, diversificēt un daudzveidīgot šīs saites. Labi, tagad pievēršoties tā kā pašam noslēgumu, tad pētījums, ko mums pasaka, kā paši migranti saprot integrāciju. Bieži vien veiksmīga integrācija saista ar sajūtu, ka tu esi iederīgs, nevis piederīgs, ja? Un ar tieši komfortu sajūtu ikdienas dzīvē. Sākot ar to, ka tu saproti vietējos jokus, ka tu zini, pie kuras tantes tirgus nopirkt dārzeņus vai jābūlus, ja? Un ka, nu, būtībā tu jūties līdzvērtīgi kā savā valstī, ka tev nav grūti komunicēt, ka tev nav grūti saņemt kādus pakalpojumus, un tad arī šis cilvēks, nu, uzskata, ka viņš ir integrējies, ja? Tas ir, man liekas, ļoti interesanti, jo mēs tā kā integrācija bieži vien, kaut kā, nu, ja es tagad jums palūktu domāt, kā jūs saprotat integrāciju, nu, daudzi domāt kaut ko par darba vidi, par valodas apmācību, ja? Vai par piederības sajūtu valstī vai kaut ko tādu, bet nē, šie migranti paši domā tieši tādā funkcionālā nozīmē, ka viņi var šajā sabiedrībā, nu tā, veiksmīgi un komfortabli funkcionēt un justies iederīgi, ja, ka viņi netiek izgrūsti un viņi arī paši jūtās pietiekoši pieņemti. Un arī, nu, tā kā viss notiekās. Ja valoda un saskarsme ar vietējiem tiek uzskatīti par izšķirošajiem integrācijai, šīs abas lietas, protams, ir saistītas, ja tev ir valoda, tev ir arī saskarsme ar vietējiem labāka, un, nu, vienkārši ir grūti justies komfortabli sevišķi, teiksim, tādā Latvijā, kas nav, varbūt, tā kā Brisele vai New York, ja, ja tu nemāki šo vietējo valodu un nu, Latvijas līmē arī krievoli, protams, palīdz, ja? Bet respektīvi, nu, šīs lietas ir arī svarīgas. Un tātad bieži arī mūsu respondenti integrācija uztvēra kā divpusēju procesu, kur, protams, ļoti liela nozīme ir uzņemošai sabiedrībai, bet viņi arī uzsvēra to, ka viņi, nu, nejūt, viņi nenāk kā lūdzēji, viņi nenāk kā kaut kāda zemāka statusa cilvēki, viņi uzskata, ka arī viņi var dot kaut kādu pienesumu, un kad mums ir jānovērtē, teiksim, šī iespēja un šis potenciālais pienesums, ko mums dod šie bēgļi, un ka mēs varam gūt daudz jaunu ideju un apmainīties ar kultūru un ar visādiem inovācijām un tam līdzīgi, ja, kad mums nav, nu, ir svarīgi skatīties uz viņiem kā uz līdzvērtīgiem, kā uz iespēju, nevis kā uz nastu. Tad, kad mēs prasījām, vai viņi paši jūtas labi integrēties, un atkal mēs redzam, ka cilvēki paši lielākoties jūtas labi integrējušies no tā viedokļa, ka viņi ir iederīgi, ja. Ka viņi jūtās, kad tas šeit runa par Latvijas migrantiem, teiksim, ārzemēs, bet es domāju, ka atkal, nu, ka līdzīgi tas varētu būt arī Ukraiņu gadījumā, droši vien. Nu, lūk, un es tīvi, nu, galvenais, tas, kā viņus to skatās, viņi skatās tiešām šajā iederīguma nozīmē.
Un interesanti arī, protams, tas, ka atšķirīgas ir iespējas integrēties lielās un mazās kopienās. Savukārt, tas ir interesanti arī, protams, Latvijas gadījumā, jo mums, protams, liela daļa bēgļu nonāk lielajās pilsētās un mazāk ir mazās kopienās. Latvijas gadījumā tātad mūsu migranti saka, ka lielās multikulturālās pilsētas atvieglo migrantu iejukšanu un sajūtu, ka migrants iedars. Ja, respektīvi, nu, tu vari justies komfortabli, tu viss ir tā, krieviski runā, ja, viss saprot, viss institūcijas tāpat blakus, ja, bērnudārs skolas, viss ir, respektīvi, tu jūties komfortabli un tu jūties tādā ziņā integrējies, bet mazās kopienas savukārt sniedz reālākas iespējas integrēties vietējā sabiedrībā, nu, tas nozīmē, ka, piemēram, ja tu cilvēks nonāc kaut kādā mazā ciematā, tev ir reāls kontakts vairāk ar šo vietējo sabiedrību, nu, tāpēc, ka citu varbūt bēgļi tur tik daudz nemaz nav, tev nākās kontaktēties ar šo vietējiem cilvēkiem, ja, un bieži vien viņi īstenībā arī ir tā kā pretim nākošāki, no otras puses, ko mūsējie saka, ka, protams, kad ir savā ziņā grūtāk, ja, tāpēc, ka varbūt viņi nezinās to tavu valodu, ka tev nāksies mācīties vietējo valodu, un ka viņi zināmā mērā gaida vairāk šo te, tā kā adaptēšanos un asimilēšanos, ja, un tā kā, nu, pielāgošanos, tā kā, nu, tas konteksts ir nedaudz atšķirīgs. Tā kā, nu, lielās pilsētās vieglāk iejukties komfortabli, mazās pilsētās ir vairāk šī reālā integrācija, ka tev, nu, šīs mazās kopienas, kas uzņem katru atsevišķo cilvēciņu un tā. Nu, lūk, vēl kas ir interesanti, vairākās intervijās parādījās tāds jēdziens kā burbulis, raksturojot vidi, kurā dzīvo migranti. Respektīvi, mūsu migrantu gadījumā bieži vien viņi integrējās nevis, teiksim, etniskajā kopienā, nevis, teiksim, latviešu kopienā vai latviešu organizācijās un tamlīdzīgi, bet viņi integrējās, piemēram, starptautiskā darba vai studiju vidē. Jeb arī pat varbūt virtuālā kopienā, ja, ka viņi dzīvo savu dzīvi kaut kādā virtuālā kopienā. Arī Ukraiņu gadījumā es zinu, ka ir daudz, kas nespēja, nu vienkārši, kas tik ļoti, ļoti seko līdz tam, kas notiek, un burtiski sāk dzīvot savu dzīvi nevis šajā reālajā vietā, ja, bet, nu, burtiski šajā virtuālajā vidē. Nu, lūk, bet restīvi ir jāseko līdz tam, nu, kur šie burbuļi veidojās, un varbūt jāmēģina šos te burbulīšus kaut kā, nu, paplest vaļā, ja, un mēģināt tomēr, lai šī integrēšanās notiek tā kā plašāk, nevis kaut kādos, piemēram, darba vides burbuļos, ja, vai kaut kādos tur, vēl kaut kādos mazos burbulīšos, ja. Nemaz nerunājot par etniskajā krievodīgo burbuli. Nu, lūk, par identitāti runājot un par māju jēdzienu. Mājas visbiežāk cilvēkiem veidojās tā sajūta tieši saistībā ar to, kur ir viņa ģimene. Un tur arī parasti cilvēkam ir mājas, ja. Bet, nu, tas nenozīmē to, ka nevar būt kaut kāds citi veidi. Jā, kas vēl ir būtiski, tas, ka cilvēki norādīja, ka ir svarīgi nu, tā kā novērtēt un atzīt individuālo autonomiju, izvēloties, vai cilvēks vēlas vai nevēlas integrēties, ja, vai viņam to vispār vajag. Nevajag viņam bāsties virsū ar to, ka tev obligāti vajag integrēties, ja, jo tas tiešām cilvēkam veido šo aizvainojumu, nu, ka cilvēkam pašam ir tomēr, nu, tad arī būs cita attieksme, ja, un cita vēlme to visu darīt. Un arī, teiksim, izlemjot, vai cilvēks ir vai nav integrējies, jo tas arī aizvaino, ka tur kaut ko runā par to, ka tu tur esi integrējies vai neesi. Un vispār cilvēku uzskata, ka ir grūti noteikt kaut kādus noteiktus stingrus integrācijas rādītājus. Un ir interesanti tāda latviešu pētniece Indra Ekmanis, kas izmanto tādu jēdzienu kā banālā integrācija. Un būtībā tas, ko viņi saka, tas, ka šī banālā integrācija notiek mūsu ikdienas dzīvē nepārtraukti visu laiku. Tā ir tāda vienkārši ikdienas komunikācija, ja, kur cilvēki savā starpā satiekās un draudzējās un apmainās ar informāciju un dziedu vai spēles spēlē vienalga. Restīvi, kaut kāds tādas lietas, ko tu nemaz nevar nomērīt, bet kas viennozīmīgi parāda, ka šie cilvēki ir iekļauti, ja. Un tā ir tā, kā viņi saka, banāla integrācija, ja, ko tu nekad nenoķersi un nenomērīsi, ja, ko tu varbūt var novērot tikai ikdienā. Un īstenībā viņi saka ļoti interesanti, ka īstenībā tieši, ja tu tā kā neredzi, ka ir problēmas būtībā, ja tev nav īsti ko nomērīt, tas arī liecina to, ka tā integrācija ir bijusi veiksmīga faktiski. Ja. Vēl kas ir interesanti, ka integrācija, vēlme integrēties ir cieši saistīta ar nākotnes plāniem. Un ja šie cilvēki nezin, teiksim, konkrēti, ja, vai viņš šeit rīt brauks projām vai pēc nedēļas vai pēc mēneša, ja, nu kāda viņam beigā motivācija, teiksim, mācīties latviešu valodu, ja, vai sūtīt kaut kur bērnu skolā varbūt vai ko, ja, ja viņš domā, ka viņš tūt brauks projām. Ja. Turpretīm, ja ir lielāka pārliecība, ka viņš te būs ilgāku laiku, un ja ir lielāka pārliecība, ka, teiksim, viņš saņems šeit atbalstu ilgāku laiku, un ka viņam būs iespēja šeit palikt ilgāku laiku, ja, tad arī būs lielāka motivācija, nu, tā kā, nu, šeit tomēr mēģināt integrēties, mēģināt šeit veidot vairāk, nu, šos te ankuriņus un kaut kādā veidā iesakņoties, ja. Tikmēr, kamēr ir tik šausmīgi liela nestabilitāte, šī motivācija ir maz. Un tā ir īstenībā problēma, kas ir bijusi līdz šim ļoti bieži tiem pašiem Sīrijas bēgļiem un
Afganistānas un tam līdzīgi, tai skaitā, ja, ka, ja viņi domā, ka, teiksim, viņiem ir, teiksim, tikai uz pusgadu vai uz gadu, ja, šī te uzturēšanās atļauja, nu, tad kāda jēga, un zinu, ka viņš taču nepaliks, tad kāda jēga viņam vispār kaut ko te mācīties valodu vai kaut ko te meklēt darbu vai kaut ko darīt, ja. Respektīvi, svarīgi ņemt vērā šo te faktoru. Nu, lūk, respektīvi, bet galvenais, ko es gribu pateikt, tad tas, kad ir, ir iespējams dažādi veidi integrācijas. Ir šī te funkcionālā adaptācija, par ko es runāju, ja, ka cilvēks vienkārši jūtās ērti un komfortabli un spēj normāli funkcionēt, viņš strādā, viņš ir izglīto bērnus, viss notiek, ja, bet viņš varbūt nejūtās īsti nepiederīgs, ne viņam vajag tur interesēt tā Latvija neko. Un ir dziļā integrācija, kad jau veidojās ciešas draudzības saites, varbūt arī ģimenes saites, kad veidojās piederības sajūta Latvijai un tam līdzīgi, ja. Un otrām kārtām arī integrācijas plašums, vai cilvēks integrējās burbulī kaut kādā, vai viņš integrējās sabiedrībā kopumā, ja. Nu, lūk, tā kā tā galvenie man ieteikumi būtu tādi, kad ir jārēķinās runāt par integrāciju ar pašu migrantu vēlmēm un vajadzībām, ka nevajag uzspiest viņiem kaut ko no augšas, vai vairāk prasīt viņiem pašiem, kas ir tas, ko viņi vēlas, kā viņi, nu, tiksim, kas viņiem dzīvē būtu vajadzīgs. Un arī, protams, kā jau es teicu, tātad jāmēģina veidot vairāk kontaktu ar vietējo sabiedrību, lai izvairītos no burbuļiem un arī, protams, nu, tātad, nu, lai cilvēks, tiksim, arī ne tikai spētu funkcionēt noteiktajā vidē bez problēmām, ja, bet lai pamazām varbūt ir laika arī veidotos kaut kādas ciešākas saites un dziļāka šī te integrācija, ja. Nu, tas man laikam būs šodien viss. Paldies, man diemžēl ir jāskrien jāved bērns uz dārziņu. Jā, sirsnīgs paldies, Inta, par šiem vērtīgiem pētījuma datiem, bet mums ir čatā jautājums. Jā. Jautājums ir tāds, kā atšķiras attieksme pret bēgļiem, migrantiem dažādās vecuma grupās, vai ir tāda pētījuma dati, kas raksta? Jā, protams, kad jaunākās paaudzes ir pieņemošākas, un daļai iemesls tam ir tas, ka jaunākā paaudzē vienkārši bijis vairāk kontakta ar dažādu valstu un kultūru cilvēkiem, tas ir viens, ja, un otram kārtām arī šī ekonomiskās nedrošības sajūta Latvijā vairāk ir vecākiem cilvēkiem, ja jaunieši tomēr, nu, tāda optimistiskāka, ja, un patiešām, tā kā jaunieši ir pozitīvāk noskaņoti, bet nav arī tā, ka viss ir baigi milzīgā sajūsmā, ja, nu, nevajadzētu arī tādu priekšstatu veidot, ja, bet kopumā pozitīvāk, ja. Jā, un tad pēdējais jautājums, vai ir kaut kādi konkrētāki ieteikumi tieši par šo, kā jūs minējat, ankura veidošanu tieši attiecībā uz Ukraiņu jauniešiem? Jā, protams, ja mācās valodu, ja iesaistās, piemēram, kaut vai šeit kaut kādās sporta komandās, piemēram, vai kaut kādās organizācijās, vai ja viņi, nu, teiksim, arī tie subjektīvi emocionāli, teiksim, iepazīst kaut kādas Latvijas vides un vietas kaut kādas, ja, kas viņiem iepatīkās un kur viņi sajūtā, nu, šo kaut, nu, emocionāli piesaista, ja. Veidot draudzības. Draudzības saites ir viens no ļoti spēcīgiem ankuriem, ja? Kas viņiem paliks pēc tam un vilks viņus vēl atpakaļ uz Latviju, varbūt tad, kad viņi vairs sen jau būs no mājās, ja braukšu šeit ciemos. Tā kā, nu, tās ir tās lietas, jā. Labi, paldies, jā. Paldies jums. Es nāšu jūs tālāk. Jā, paldies. Labi, veiksmīgi, ja tā? Jā, paldies. Paldies, Intai, par šiem vērtīgajiem pētījuma datiem, bet tagad es vēlos aicināt mūsu otru dalībnieci, Inesi Dābolu, Sociālās iniciatīvas centra Common Ground koordinātori. Un es vēlos minēt, ka pašlaik Latvijā ir daudzas organizācijas, kas aktīvi iesaistās atbalsta sniegšanā Ukrainas bēgļiem, un tieši Common Ground arī ir viena šāda iniciatīva, lai sniegtu atbalstu Ukrainas karā cietušajiem. Un tādēļ es gribētu aicināt arī Inesi vairāk pastāstīt, kas tad ir Common Ground, kā šī iniciatīva vispār radās un kādā veidā arī citi Latvijas iedzīvotāji, varbūt arī jaunieši un jaunas darbinieki, var iesaistīties atbalsta sniegšanā šajā organizācijā Ukrainas kara bēgļiem. Lūdzu, Ines. Sveiki visiem un paldies par vārdu. Man liekas, ka arī pētījums bija ļoti interesants, žāk, kad Intai bija jāskrien prom. Man liekas, ka tas pētījums vien ir tāds atsevišķi diskusijas vērts, kur piedalās gan pētījuma veicēji, gan arī pārējie, kas varētu varbūt izdiskutēt, jo tur bija tik daudz punktu jautājumu, pie kuriem labprāt varētu to pieturēties. Man liekas, es no savas puses vienkārši gribu atzīmēt tādu niansi, ka šī
migrācija, par ko mēs runājam šobrīd, viņa jau nav tāda migrācija, kur cilvēki dodas labākas dzīves meklējumos vai kādu citu iemeslu pēc. Es saucu to migrāciju par piespiedu migrāciju, kur cilvēki ir devušies meklēt vietu, kur būt, kamēr viņu mājās norist karš, un daudziem nemaz to māju vairs nav, vai viņi ir zaudējuši ģimenes locekli, darbu un citas lietas. Un tā situācija ir ārkārtīgi skarba, un kopumā, kad mēs tik aizrautīgi runājam par integrāciju, migrāciju, kā mēs, teiksim, iekļaujam cilvēkus, un kā mēs pret viņiem attiecamies, vai kāds no savas puses raugās uz šo situāciju, kad jā, bet kā tad tagad būs, ka mēs atņemsim kaut ko sev un dosim vairāk citiem, tad es man personu, tā prizma jāturpina būt cilvēkiem. Mums ir jāatrod ceļi vai vēlme vai izpratni par to situāciju un jāveido, jāsniedz iespēju mēs atbalstu kā vien, kas var. Un skaidrs, ka tādas pētījumas veido mūsu katra attieksme un, protams, ka pētījumi prasa laiku un arī tur, kur bija, teiksim, tas sadalījums, cik daudz ir cilvēki, kas ir, cik daudz mēs esam gatavi uzņemt cilvēkus, viņi esam no Somālijas, Uzbekistānas, Krievijas, Baltkrievijas, Ukrainas un tanī brīdī tur bija redzams, ka Baltkrievi ir vairāk pieņemot, ka varbūt jau Baltkrievijas konflikts tajā brīdī bija aktuāls. Tāpēc, teiksim, man vienkārši ir tāds aicinājums, ja mēs visi, kā Interi minēja, ka medijiem ir liela loma, bet mums katram pašam ir arī tikpat liela loma, jo arī mēs visi veidojam attieksmi, vidi, sniedzam palīdzību. Katrs tāds individuāls gadījums ir tikpat svarīgs kā kaut kāda preses relīze, kas varbūt izplatās vai arī šāda veida sarunas. Un otrs, kad mēs domājam par integrāciju, kas paliek ar domu, ka cilvēki varētu palikt šeit uz ilgāku, tad tā realitāte jau ir tāda, ka tie cilvēki, kas ir atbraukuši pēc 24. Februāra notikumiem, viņi lielākoties ir atbraukuši ar cerību, ka viņi drīzumā atgriezīsies atpakaļ mājās. Un vai tā tiešām būs, mēs šobrīd nezinām, skaidrs, ka neviens jau nebija gaidījis, ka tas karš ieliksies arī jau mēnešos, un šobrīd neizskatās, ka arī rītā viņš beigsies. Un būtībā tāpēc vēl viena lieta ir, kad iespējams, ka mēs runājam par tādu starpperiodu migrāciju ar domu, ka cerībā, ka karš beidzas drīz, un tad tūkstošiem cilvēku dodas atpakaļ mājās, kāds ir tas transmisijas pārējais periods, un kā mēs, kā Eiropas arī kaimiņi, varam palīdzēt viņiem veiksmīgi atgriezties mājās. Tas ir arī tāds aspekts, par ko es aicinātu domāt vairāk. Tostarp tā integrācija šobrīd ir tajā līmenī, kā mēs esam, cik ļoti daudz mēs esam, teiksim, viesmīlīgi uzņemoši, palīdzoši, atbalstoši un palīdzam nodrošināt maksimāli visu, saprotot, ka šāda veida humanitāra krīze mūsu dzīves laikā Eiropā vēl nebija piedzīvota un mums ir jābūt cilvēcīgiem pirmām kārtām. Un tagad par centru, ko mēs izveidojām, parādīšu nelielu prezentāciju, pavisam ātri, cenšoties nevienu neskavēt, saprotu, cik daudz visiem ir laiks maz ierobežots. Kas tad mēs īsti esam? Pamatā pirms 24. Februāra mēs organizējām Rīgas starptautisko laikmetīgās mākslas bienāli, kurai šogad bija jānorisinās trešo reizi. Tas ir tāds lielākais Baltijā laikmetīgās mākslas projekts, kurš jau pirmajā gadā, kas norisinājās 2018. Gadā, tika atzīts par vienu no veiksmīgākajiem kultūras notikumiem Eiropā. Un mēs paspējām norganizēt vienu izcilu bienāli 18. Gadā. 20. Gadā mēs saskārāmies ar problēmām, kas ir saistītas ar Covid, bet pārdzīvojām arī to, nofilmējām arī filmu un tagad gatavojāmies trešajai. Savukārt, bet 24. Februārī, kad mēs visi pamodāmies ar ziņām, ka Kijeva tiek bombardēta un uzsākta Krievijas uzsākta aktīva karadarbība Ukrainā, bija diezgan sarežģīti, teiksim, saprast, ko tad tu dari, jo ko tu tādā brīdī dari. Mēs visi, teiksim, pamostamies, mēs gatavojam brokastis, saģērbjamies, sakārtojam sevi, dodamies darba gaitās droši vien, bet kas ir tas, ko tad mēs īsti, kā mēs rēģējam
ieliekam ziņu sociālajos tīklos vai savus tuvākos cilvēkus mēģinam uzreiz ātri savākt un nu, arī viņus kaut kur pāvežest uz drošāku vietu, domājot, ka varbūt tas var kaut kās arī tiešā veidā skart arī savus tuvākos. Īsti nav skaidrs, ko tu dari un kāda ir tā pareizā attieksme tādā situācijā. Un arī man personīgi, tīri fiziski atnākot ceturtdienu uz darbu, bija ļoti sarežģīti un grūti turpināt darīt to, kas, teiksim, darba kontekstā ir jādara. Un es domāju, ka daudz cilvēku ar to saskārās, neskatoties to, ka, protams, ka dzīvē ir jāturpinās un mums ir jārada arī prieks un jādzīvo tālāk arī jebkuros apstākļos, un tas ir arī ļoti, ļoti cilvēcīgi, bet tā februāra nogalē, vienkārši mainoties šim te kontekstam un tai situācijai, tas bija ļoti sarežģīti. Un 25. Februārī mēs iznācām uzreiz ar ziņu, ka mēs pieturam darbību saistībā ar bienāles organizēšanu un savus komandas spēkus arī mobilizējam, lai sniegtu palīdzību. Tanī brīdī vienkārši pat izliekot telefonu numurus savus personīgos un doma pie cilvēkam. Ja kādam ir vajadzīga kā kāda konsultācija vai palīdzība, mēs esam gatavi iesaistīties. Sestdien, svētdien jau arī valsts iznāca ārā ar šo mājaslapu, kur bija skaidra informācija par izmitināšanu, šo te transportēšanu, humanitāro palīdzību un citām lietām. Un svētdien mēs domājām, ka kā būtu, ka ja viens ir jā, ka tu vari palīdzēt katram individuāli, tad varbūt, ka mēs varētu izveidot arī atsevišķu centru, pavisam ātri tagad uzreiz neatliekot neko, lai ir vieta, kur tanī brīdī, kad cilvēks ir izgājis no Kārļķu ielas centra un kur viņš paliek, lai gadījumā, viņš, ja viņš meklē kādu vietu, vienalga socializēties, integrēties, meklēt atbalstu, lai tāda viena vieta būtu, turpinātu būt. Un procesā mēs arī sapratām jau pēc bučas notikumiem un visa, ka mēs šī gada bienāli neorganizējam, mēs viņu pārceļam uz nākamo gadu, tas bija arī ļoti, ļoti smags lēmums. Mēs gribam dot iespēju arī māksliniekiem reflektēt uz notiekošo. Un tāpa centrs Common Ground, kas ir tāda dzeltena ķieģeļu ēka, 20. Gadsimta stācijas ēka, Andrejos 27. Teritorijā. Un arī tādā pārnestā nozīmē stācija liekas kā tāds ļoti piemērots koncepts šim te pārējais posmums cerībā, ka šajā stācijā, kas ir šobrīd Rīga, Latvija, viņi var saņemt nepieciešamo atbalstu, lai jau drīz dotos atpakaļ mājās vai, ja viņi izlēma palikt pie mums šeit Latvijā. Un tā. Burtiski divās nedēļās ēka tika iztīrīta, sienas nokrāsotas, viss tika labiekārtots un tas notika pateicoties draugiem, partneriem, visi mūsu atbalstam. Un nevienu brīdi mums nebija tā, ka mēs mierīgi apsēdāmies, saplānojam, ko tad mēs darīsim, kāds ir rezultāts, cik ātrā laikā mēs gribam to sasniegt. Mēs vienkārši darījām, un tas skaidrs bija tikai tas, kas ir nākamais solis, kas ir jāizdara. Pretējā gadījumā, ja mēs plānotu tā kā normāli cilvēku to daru, mums tā centra nebūtu nekāda, es domāju. Iesaist cilvēku bija ļoti liela, un joprojām arī ir, lai gan jā, es piekrītu arī tiem, kas saka, ka var just, ka vēlme, entuziasmas, teiksim, gan ziedošanas entuziasmas, gan līdzdarboties entuziasmas sāk noplakt, Tam droši vien ir vairāki faktori. Es neesmu pētnieks, es varu tikai no savas puses kaut kā paust savus novērojumus. Tur arī siltais laiks, mēs visi esam saguruši, mums ir aplikušas sliktās ziņas. Citiem liekas, ka rekurs es jau palīdzējusi. Un šeit atkal jā, ir milzīga loma katram no mums pašiem vai mēdījiem kopumā censties veicināt sabiedrības maksimālu iesaisti un motivēt un arī droši vien paust arī atbalstu kaut vai verbāli vai kā savādāk tam, cik tas ir svarīgi, ka jūs palīdzat un darat, ka tas vēl ir ļoti aktuāli. Lūk, izveidojām centrā ātri uztaisīšu jums virtuālu ekskursiju. Tur ir bērnistaba. Mazākiem bērniem ar rotaļlietām, saziedotajām, un ja kāds bērns grib kaut ko ņemt līdzi, mēs viņiem ļaujam, jo skaidrs, ka Latvijā viņi ir ieradušies lielākoties pat ne ar čemodāniem, bet ar maisiņiem. Es ar citu čemodānu koferi ir tāda lieta arī, kas visiem ļoti ir vajadzīga, jo tagad, kad viņiem parādās kaut kādu mantu apjomi, lai ir lietas, kur ir kur salikt.
Un rotaļistabas princips ir tāds, ka bērni rotaļājas, principā bērns tiek ielaists, un mēs rētu reiz piekārtojam. Īpaši vakaros vai brīvdienās tur ir ļoti daudz cilvēku, darbdienās ir dažādi. Tāpat ir arī labi, tajā vienā pusē jūs redzat arī otru rotaļistabu, kas ir lielākiem bērniem, tur ir galda, spēles, lego un visādi elementi, ko kāds var netīšām iebāst degunā, tāpēc tas nav mazāko bērnu telpā. Ir izveidota bibliotēka un tur ir arī datori, internets, cilvēki nāk strādā, var arī mācīties attālināti. Grāmatas mums ir latviešu valodā, krievu, ukraiņu, vācu, franču un vācu, franču, pateicoties vēstniecību atbalstam. Latviešu, krievu, ukraiņu ir gan saziedotās grāmatas, gan arī Latvijas universitātes atvestās grāmatas, tās, kas ņem bija vairākos eksemplāros valsts prezidenta kancelē, mums palīdzēja ar ukraiņu grāmatām, un šobrīd nākamdien mēs gaidām arī grāmatas no prezidenta Zeļenskā sievas fonda Ukrainā. Arī viņi ir vēlējušies mums atbalstīt pirmais solis, tātad ir iesaistīties vismaz ar grāmatām. Un arī ar grāmatām, līdzīgi kā rotaļlietām, mēs neko nereģistrējam, ja kāds grib paņemt līdz, mēs ļaujam, ceram, ka atnesīs atpakaļ, ja neatnesīs atpakaļ, mēs pieņemam, ka viņiem droši vien vajag vairāk. Pie mums notiek arī virkne ar aktivitātēm, mēs cenšamies, lai katru nedēļu kaut kas notiek. Šī gadījumā katru nedēļu ir 11. Sestdienās ir galda spēļu turnīrs sadarbībā ar Brain Games, un notiek koncerti, tu līdz jūs redzēsiet arī pārējos slaidos. Kāpēc es gribu šeit atsevišķi atzīmēt, jo to notikumu aktivitāšu viens no galvenajiem mērķiem ir, ka jau šajos divos mēnešos, protams, ka centru apmeklējuši jau vairāk tūkstoši cilvēku. Citi nāk regulāri, citi atnāk vienu reizi. Daudzi ir tādi, ka cilvēki arī iedalās, ir tādi, kas grib izrunāties individuāli, pastāstīt, meklē kontaktu, ir tādi, kuri negrib. Mēs cenšamies ļaut cilvēkam, mēs neuzdodam liekas jautājumus vai kā, ja cilvēks iziet uz kontaktu, mēs esam priecīgi viņu uzklausīt un palīdzēt kā vien varam. Bet ir tāda lieta, ka šo centru lielākoties apmeklē šobrīd Ukraiņu. Protams, tam bija kā arī mērķis, bet ļoti gribētos, lai to apmeklē vairāk arī vietējie iedzīvotāji, jo kā gan, lai viņi savādāk socializējās, ja viņi diezko daudz neatrod, nesatiek, nav to vietu un saskarsmes punktu. Un te mums ir arī tā interesanti, ka tad, kad mums ir, teiksim, talkas vai konkrēts mērķis, tad mums kā latviešiem ir vienkāršāk atnāktas, es gatavs palīdzēt, krāsot, stādīt vai ko jums vajag. Savukārt nākt socializēties mums ir mazliet grūtāk. Tad mēs mēģinam radīt šos iemeslus, kā, teiksim, galdu spēļu turnīri, tu piespiedu labprātīgā kārtā iepazīsties spēles laikā ar pārējiem spēles dalībniekiem, vai mēs organizējam koncertus, šeit var redzēt viens no koncertiem, mēs taisam meistarklases gan bērniem, gan pieaugušajiem, meistarklases mēs taisam kopā ar Latvijas māksliniekiem, šobrīd iesaistās arī ukraiņu mākslinieki, un tad parasti ir tā, ka mēs pastāstam, ja tas ir par Latvijas mākslu, par kādu no latviešu māksliniekiem, un tad iedvesmojoties no viņa darbības arī notiek kā darba veidošana, un līdzīgi arī ar ukraiņu, notiek grāmatu lasīšana, šeit Sergejs Timofejevs lasa savu stāstu priekšā koncerti. Cenšamies reizi nedēļā, pat reizi ir izdevies līdz šim, un tā arī ir brīvprātīga mūziķu iesaistīšanās reizi nedēļā, kāds koncerts tiešām arī notiek, redzēsim, vai tā būs arī turpmāk, bet vēlreiz gribu atzīmēt, ka ja mūsu kalendārā parādās kāds pasākums, vienalga, vai tas ir koncerts vai cita aktivitāte, tad aicinu visus piedalīties. Pagājušajā nedēļā pie mums bija arī Rīgas maratons, kuri savu 6 km trasi teiksim, ziedos, veltīs Ukrainas atbalstam. Un, protams, ukraiņiem dalība ir bez maksas, un mums bija koptreniņš centrā, un 15. maijā tātad visi, vienalga, cik labi vai slikti mēs skrējai esam, varam doties. Un šeit ir piemērs arī tam, kā mums katru nedēļu parādās kalendāri aktivitātes, šeit ir ukraiņu un latviešu valodās,
ka jūs redzat, pieņemsim, ir jogas, tas nozīmē, mums ir 12 jogas pasniedzēji no Ukrainas un, attiecīgi, trīs reizes nedēļā, pirmdienās, trešdienās, piekdienās, arī otrdienā, viņi pasniedz centrā jogu, kas ir bez maksas, ja ir vēlmi, var atstāt ziedojumu, kas ir, attiecīgi, tam jogas speciālistam, Un jebkurš var nākt, gan Ukraiņi, gan kaimiņi, vietējie iedzīvotāji vienalga. Un ir arī citas aktivitātes, un tāda aktīvāka diena šonadēļ ir sestdiena, un tā arī ir, ka darba dienā pa dienas vidu centrā ir salīdzinoši maz cilvēku, nu teiksim 20-50 kaut kā līdzīgi, nu arī atkarīgi, dažādi. Savukārt lielākoties apnāk vai nu vakaros, kas nozīmē, ka viņi cilvēki nāk pēc darba vai pēc mācībām, un ļoti, ļoti daudz cilvēku ir sestdienās. Svētdienas šobrīd mēs esam nestrādājam. Un principā centru mēs esam izveidojuši brīvprātīgi, nekādīgi nevaram uzsākt normāli ziedošanas kampaņu, nepietiek spēka komunikācijai, bet to mēs arī izdarīsim. Mums ir kaut kāds atbalsts, kas pats pie sevis, pats ir atnācis, ja tā var izteikties, ka cilvēki labprāt iesaistās un atved mantas. Tāpat pieņemsim, mēs cenšamies risināt kaut kādus jautājumus, un tāds izcilais piemērs ir, Tiem cilvēkiem, kas paliek viesnīcās, viņiem ne visiem ir, kur mazgāt drēbes, jo ir viesnīcas, kuras prasa par drēbu mazgāšanu, tātad to clean service, to ķimisko stīrītāpas maksu, kas ir dārga, tā ir dzīva naudiņa. Un mēs radām iespēju centrā izvietot divas veļas mašīnas un divas žāvētājas, kas ir arī tāda reāla, konkrēta palīdzība, kur cilvēki var atnākt izmazgāt vienkārši savas drēbes, kamēr viņi dar arī citas lietas centrā. Ļoti ceru, ka mēs palaidīsim arī virtuvi. Un ja visu ziedojumus, ko mēs saņemam, mēs šobrīd novirzam Ukraiņiem pašiem. Mums strādā jau darbā pieņemti ir trīs cilvēki, ļoti ceru, ka būs arī vairāk. Un centru šobrīd mēs esam iecerējuši līdz gada beigām un redzēsim, vai būs nepieciešams vairāk. Un iespējams, ka tāda veida formāts, kas ir tā kā tāds kopienas centrs, kur ik viens var nākt darboties, komunicēt, un ja jau tur esi tur atnācis, tas nozīmē, ka tu esi atvērts sarunām un savstarpējiem kaut kādam atbalstam vai vienkārši draudzībai. Iespējams, ka tāda veida centrs varētu arī darboties un būt neatkarīgi no situācijas Ukrainā, bet arī mums pašiem, saprotot, ka Latvijā ir viena no vientuļākajām sabiedrībām Eiropā, mums pašiem arī ir ļoti noderīgi ne tikai iesaistīties, atbalstīt, palīdzēt vienam otram, bet kaut vai tikai kādu retu reizīti satikties. Lūk. Ines, sirsnīgs paldies, ka šodien atnāca pie mums un pastāstīja, ko dara Common Ground un kā cilvēki var iesaistīties. Mums ir jautājums čatā, kas šobrīd ir aktuālākais, nepieciešamākais ziedošanai? Vai ir kādas lietas, kas pašlaik ir tiešām aktuālas? Mums, mēs nebijām domājuši, mēs visus lielākoties sūtam uz Ventspils ielu un otru adresu pēkšņu aizmirsu, kur ir tie lielie, punkti, bet tā kā ir cilvēki, kas pie mums atnāk un prasa, vai jums gadījumā kaut kas nav. Un tāpat ir arī cilvēki, kas pie mums laiku pa laikam kaut ko atved, mums ir izveidoti bezmaksas veikali ar pieaugušajām lietām, pieaugušajiem cilvēkiem un lietām bērniem. Tajā maksimums, ko mēs cenšamies, mēs tiešām mēģinam to iekārtot tīri smuki, tā kā kārtīgi, lai tas viss skaisti karājās uz pakramajiem un nav tā kaut kāda tāda nepatīkama sajūta, kur kaut teiks, pat kas reizēm ir droši vien. Un atzreiz skarbi teikšu, ka visas sliktās vai netik tīrās lietas, ko mums atved, mēs centrā neizvietojam. Tas, kas pietrūkst, protams, arī tīri saprotami, ir higiēnas preces, trauki un pamperi vai kādas līdzīgas lietas, kas pazūda ātri. Otra lieta ir jebkāda veida cepumi, saldumi, rieksti vai kas tāds, jo tie cilvēki, kas centrā pavada daudz laika, kaut vai visu dienu, protams, kad jebkur, tas izklausīsies briesmīgi, bet tā ir realitāte, jebkāds ēdiens, kas mums centrā parādās, tas pazūd ļoti ātri.
Un tāpēc arī es ļoti ceru, ka mēs izveidosim virtuvi un vismaz varēsim nodrošināt kaut vai tiešām buciņas vai ko līdzīgu, lai ir pastāvīgi centrā uz vietas. Viss, kas saistīts ar drēbēm, droši vien, tas arī ir tāds mainīgs process cilvēkiem ir, viņi mums kaut ko atved, bet tas nav tādā lielā apjomā. Lielā apjomā brauc tad tiešām uz Ventspils ielu, piemēram. Un vēl no tādām vajadzīgajām lietām ir, jebkurš var arī padomāt, kā viņš var iesaistīties, ja gribās iesaistīties vairāk. Piemēram, tajā pētījumā tika minēts, ka valoda ir ļoti svarīga. Mana pieredze ir tāda, ka ļoti daudz cilvēku grib mācīties valodu. Gan bērniem palīdzēt, ņemot vairāk no 1. septembra, viņi mācīsies latviešu skolās un gan pieaugušie labprāt, mums līdz šim pieredze ar brīvprātīgajiem valodas pasniedzējiem bija diezgan negatīva. Cilvēki atnāk un pēc tam atnāk vēl vienu reizi un tad pazūd. Un tas arī ir saprotams, jo ilgtermiņā strādāt brīvprātīgi ir sarežģīti un ne katrs var, teiksim, veltīt tik daudz laika. Un tāpēc mēs izveidojām konceptu šobrīd, kas saucas Language Club, ar domu, ka jebkurš, ne tikai, tam jau nav jābūt profesionālam pasniedzējam, mācītam, trenētam, ka Language Club princips ir, ka jebkurš savas jomas speciālists var nākt un teiksim, sadalīt ciklu, kā viņš varētu pasniegt, vai tas sastāv no 5 reizēm vai no 10 reizēm, un palīdzēt, teiksim, cilvēkiem gan iedot pamata frāzes, kā uzvesties veikalā, kā tur ir maize, labdien, mani sauc, visi šie te jautājumi. Un šobrīd vienu language klubu es pati arī vadu, es varu izstāstīt, mums ir diezgan jautri. Pirmajā nodarbībā, es sāku nodarbību ar jautājumu, vai kāds ir dzirdējis, ka latviešu valoda ir ļoti grūta, un visi, protams, jā, šausmas, nav skaidrs, kā to iemācīties. Un tad es teicu, ka lūk, šodien mans mērķis ir, ka jūs pēc šodien zināsiet pirmos 100 vārdus. Un nākamais mērķis ir, ka mēs liksim klāt vienkārši jums to bāzi un jūs sāksiet vienkārši atpazīt kontekstu. Un visi jākā tāds 100 vārdus. Tas, ko es izdarīju, es vienkārši izrakstīju vārdus, kas mums valodiski ir līdzīgi vai nu saistībā ar krievu valodu, vai latīņu valodu, vai grieķu valodu, kā piemēram papīrs, viņiem ir papīr, roka ir rukā, un teiksim, un sarakstot visus tos vārdus, visiem, protams, liekas, bet tiešām es jau tik daudz zinu. Un tā kā var iesaistīties kaut vai tā, tāpat var nākt, var padomāt, kādas ir tās aktivitātes, ko var darīt, varbūt kāds grib kaut ko pasniegt, vai pastāstīt, vai kaut vai noorganizēt tējas pasākumu, dzeršanu, izrunāties, stāstu vakaru un citas aktivitātes. Mēs aktīvāk skatāmies, ko mēs varam darīt arī digitālajā vidē, jo sevišķi ar ukraiņiem, kas ir palikuši, atrodas vēl tur vai ir migrācijā kaut kur citur, un visi grib kaut kādu kontaktu uzturēt, un tad mēs domājam, varbūt mēs varētu organizēt tādus Zoom pasākumus vai ar lekcijām vai sarunām, kur vienlaicīgi var pieslēgties līdz 500 cilvēkiem. To ideju ir daudz, cilvēku roku mums nepietiek, ne visiem mēs paspējam arī pacelt telefonu, tā sistēma nav sakārtota kārtīgi, tāpēc, ka, protams, tas apjoms ir liels, bet tas viss ir saprotams un viss ir labi un kārtībā. Centrs darbojas, es esmu bezgalu pateicīgi visiem, ar kuriem mēs kopā viņu tik ātri izveidojām. Un, protams, kad ir sagurums ikvienam katram, bet mums ir svarīgi atrast to motivāciju, jo tas nav par mums, nav svarīgi, lai cik tas skarbi izklausītos, nav svarīgi, kā mēs jūtamies. Mums ir cilvēcīgi jāpalīdz cilvēkiem, kuriem šobrīd vienkārši nav māju, kuri zaudē savus tuvākos, kuri nekādīgi pat nespēja aptvert, un viņiem droši vien arī nevajadzētu šobrīd mēģināt aptvert to, kas viņiem notiek mājās. Un mēs no savas puses mēģinām to darīt tiešām ar tādu sirds atbalstu, draudzību un katram individuāli, ja ir, var kā palīdzēt, tad palīdzam. Tagad nedaudz uz tādus sarežģītās notas valsts nodrošināja trīs mēnešu atbalstu bezmaksas izmitināšanai viesnīcās, tad tagad visi runā par to 91. dienu. Kas tad notiek tad, kad šis periods ir beidzies, un mēs saskaramies ar ļoti lielu cilvēku skaitu, kuri nevar atrast dzīves vietu, dzīvokli, meklē darbu, nevar atrast vēl to, nesaprot, ko darīt, un tāpēc
ik kāds atbalsts ik katram vienalga, vai tā ir izmitināšana, palīdzēšana, aizvešana, pastāstīšana, tas ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka tādī brīdī, kad tie trīs mēneši būs pagājuši un tas cilvēku skaits ir liels, ticiet man, nav skaidrs patreiz, kas notiks tālāk un, un ikmēr vēl tas cilvēku apjoms, kas ierodās Latvijā joprojām ir. Un es ceru, ka arī tā valsts šobrīd iniciatīva par līdzfinansējumu tiem, kas izmitina cilvēkus pie sevas mājās, arī palīdzēs kaut kādam lielākam cilvēku skaitam uzņemt. Redzēsim, bet tiešām svarīgi, lai mēs visi nezaudējam vēlmi palīdzēt un, un, un Latvieši ir brīnišķīgi, brīnišķīgi cilvēki. Mēs, mēs varbūt neesam tik ekstraverti, kā kāds varētu domāt, bet individuāli atbalstam. Es ticu, ka mēs esam gatavi atvērt sirdis, mājas un piedāvāt visu, ko vien mēs varam. Ines, sirsnīgs paldies par to, ko jūs un visa Common Ground komanda dara, bet ir vēl viens jautājums, vai un kāda iespēja ir jauniešiem pašlaik iesaistīties centra darbībā. Es redzēju fotogrāfijās, ka faktiski diezgan daudz jauniešu jau tur bija redzami, bet kā pašlaik ir ar jauniešu iesaist jūs centra darbībā? Es esmu tāds jocīgs cilvēks, kas īsti neatdala jauniešus no pieaugušiem cilvēkiem. Man liekas, ka vecums nav nemaz tik... svarīgs, būtisks, tā vienkārši mūsu pieredze un, un jaunietim reizēm tā pieredze kādā jautājumā ir daudz arī lielāka nekā cilvēkam vecākam. Tā kā te ir savādāk, es te neatdalītu, kā var jaunieši iesaistīties, es teiktu, kā ik viens var iesaistīties un, un primāri jau, jā, nu pamatā ir tā centra pamatfunkcija nodrošināšana, kur var kaut vai nākā brīvprātīgais izdomāt kaut vai reizi nedēļā, kaut vai 4 stundas, kad būs tas cilvēks, kas būs pieejas un viss sagaidīs, ja cilvēks atnāk pirmo reizi parādīt viņam, kur kas atrodas. Te ir vienīgais, kas savukārt jauniešiem varētu būt sarežģītāk, ka drīz neviens nerunā angliski. Tā realitāte ir tāda, ka lielākoties visi runā krievu valodā. Bet no citas puses tā ir iespēja mācīties arī krievu valodu, vai izmantot ķermeņu valodu, vai tā savādāk radoši pieiet. Taksim tā ir, jā, ja gribas vienkārši, tad ir centra nodarbināšana, lai ir tāpatās katram jaunietim vai pieaugušajiem. Ikvienam no mums varbūt kaut kādi savi talanti, kas ir vairāk. Teiksim, mums ir arī jāra teritorija, ko mēs gribam iekārtot, gribas sastādīt simtiem saules puķi, var nākt arī to darīt. Ja ienāk prātā kādas idejas par pulciņiem vai priekšnesumiem vai citām aktivitātēm, tas viss der. Un tā kā droši sūtat vienkārši savus priekšlikumus, tas centrs ir kopienas centrs, tas nozīmē, ka tur nav tāds viens kāds vadītājs, protams, ka mēs kaut kā koordinējam, bet mēs esam priecīgi par dažādām iniciatīvām. Un šeit arī čatā ir komentārs. Ines, jūs darāt fantastisku darbu, klausos un man trūkst vārdu. Paldies liels jums un komandai. Noslēdzot mūsu šodienas sarunu, es gribētu jautāt, ja kādam tiešām jaunietim vai jaunatnes darbiniekam vai jebkuram mūsu šodienas klausītājiem radies tiešām vēlme kaut kā iesaistīties Common Ground darbībā vai, vai ziedot kādas liederīgas lietas, kam lai viņš raksta vai kādā veidā ar jums var sazināties, varbūt ir iespējams čatā ielikt kādu kontaktu vai vai vai. Es ieteiktu, un tas izklausīsies ļoti vienkārši, bet viss tāds efektīvākais veids ir rakstīt vai nu mums Facebookā vai Instagramā, piesakojoties mums noteikti, tur ir arī parādās visas aktivitātes uz priekšu. Lielākoties mēs sociālajiem tīkliem, mēs esam pieslēgti tur daudz cilvēku, bet lielākoties mēdz atbildēt arī paši ukraiņi, citreiz viņiem varbūt tas sanāk netik veiklī, bet tas nekas. Un visi teiksim, viens otru atbalstam, tāpēc, ja kaut kas ienāk prātā, un atnākat vienkārši kaut vai sestdienu ciemos. Un, ja mēs runājam par tiem pašiem jauniešiem, vai, vai ja nav skaidrs, ko darīt, tad atcerieties, jā, ka mums ir tās galda spēles vai citas aktivitātes. Atnākat kaut vai vienu reizi, iztēgājat, saprotat, kā tas viss darbojas un radīsies varbūt vēl kādas citas idejas. Un tāpatās, ja jums ir kāda informācija, vienalga, vai tur kāds pulciņš, kas notiek ārpus citur Rīgā, vai kāda cita lieta, kad tajā centrā ir milzīgs
ziņojumu dēļas, kur var izvietot informāciju un tā kā cilvēku apjoms ir savērā liels, tad daudz jau par to uzzin. Tāpat mēs varam mierīgi apmainīties arī ar dažādām idejām, organizēt tās pašas ekskursijas par Rīgu, aizvest uz jūru, uz zoģisko dārzu vai kaut vai pastāstīt kaut vai par Rīgas centru, aizvest uz centrālu tirgu. Uztaisīt grupu ar cilvēkiem, kas varētu pieņemsim pierakstīties uz to, kad mēs kopā aiziem uz centrālu tirgu, jūs tur parādat, izstāstat tātad tos paviljonu stāstus, kad rekur vēsturiski viņi tika izmantot vispār citām lietām, un piemēram nopērkat tur maizi, sieru, masālītos gurķus, neaiziet piknikā pie Daugavas un parunājieties. Šis te cilvēciskais faktors ir tieši tas, kas ir tik ļoti vajadzīgs, lai mēs ar tiem visiem 1000 cilvēkiem nevienu neizlaižot iepazīstamies, viņiem parādam, kā pie mums ir, un saprotam, kas viņiem ir vajadzīgs. Un, jā, viņi šeit nav atbraukuši, lai izmantotu labvēlību vai kā savādāk. Viņi ir atbraukuši, tāpēc, ka viņiem mājās ir dzīvības briesmas, un viņi būs ļoti priecīgi un pateicīgi, ja viņi šeit varēs justies droši. Un, ja mēs... Teiksim, tas jau pat no jauniešiem bet pieaugušajiem gan, ja mēs varam nodrošināt viņiem darbu un dzīves vietu un palīdzēt radīt kaut vai kādu normālas dzīves ilūziju, tas ir ārkārtīgi brīnišķīgi un viņi arī paši, viņiem nav iespējas šobrīd būt depresijā, skumjiem, pārdzīvot vai doteikt, cik viņiem ir grūti, jo viņiem nav tām resursu, viņiem ir jābūt stipriem, viņiem ir jāvar, viņiem ir jāuzvar, viņiem jāiet uz priekšu, viņiem ir jāgatavo tie borši, jācep pīrādziņi un jāatrod veids, kā dzīvot tālāk un mums savukārt ir jānovērtē viņu spēks un stiprums un jāpalīdz no savas puses. Vēlreiz sirsnīgs paldies, Ines, ka šodien atnāca un piedalījies webinārā. Man liekas, tu sniedzi tik daudz jau tādu praktisku ieteikumu un ideju, kā mēs tiešām varam radīt šo māju sajūtu, šo veidot šo enkuru, kā minēja Inte, lai tiešām šie Ukrainas bēgļi veiksmīgāk iekļautos mūsu sabiedrībā un justos šeit gal galā labi. Jā, paldies. Tad jau tie... Noslēdzot šodienas webināru, es gribētu vēl minēt divas lietas. Es lūkšu manu kolēģi Kristīnu čatā ielikt divas saites no salto resursiem, kas jums varētu noderēt, ja jūs plānojat organizēt kādas aktivitātes, arī domājat par atbalstu bēgļiem. Tie ir divu cilvēktiesību projektu materiāli. Un arī visiem reģistrētajiem šīs dienas webināra klausītājiem mēs nosūtīsim visas prezentācijas un arī šīs salto resursu saites jums uz e-pastu. Pēdējais, ko es gribēju minēt, ir tas, ka 25. Maijā jūs varēsiet vērot noslēdzošo webināru ciklu jauniešu nemieru laikos webināru, un tā galvenā tēma būs, kā runāt ar jauniešiem un kā veidot šo starpkultūru dialogu. Tā kā aicinām jūs reģistrēties un sekot arī mūsu 25. Maija webināram. Liels paldies, ka šodien bijāt kopā ar mums. Lai jums ir priecīgi svētki, un es domāju, ka šī ir reize, kad mēs vairāk varam tiešām novērtēt savas valsts brīvību un savas valsts neatkarību. Paldies jums un tiekamies kādā no nākamajiem webināriem.